krustpunktā? Virzība, attīstība, kas? Stagnācija. Kā jūs tiekat galā? Vienīgā jautrība ir brīvais mikrofons, nu, kur tā kā sakrata riktīgi to. Nu, nevar zināt nekad, kas jau kaut būs. Ko mazliet, kas konkurē arī ar tavu šovu, es jau jā. Nevaru tā pilnīgi. Ne? Nē, nu to mēs, nu tas ir, nu, to nevar. Tas tur tīradņu pulcēšanās. Un es vienmēr domāju, kā tu tiec galā ar šo visu? Jo man liekas, ka tie cilvēki, kāpēc man ir tāds jautājums, ne jau, ka tas, ka tev ir jāatbild, bet tie cilvēki, viņi tā kā zvana, viņi it kā zina, nu, ka tu par to neesi atbildīgs, bet izklausās, ka nezin. Un tas ir tāds, ka tur skrustojumā nav šitais te. Jā. Jā. Un kad Tomson kungs lūdzu salabojiet šito jautājumu. Un tas ir rītīgi liekas, ka viss tavs. Nē, bet cilvēkiem, es patiesībā vērtēju savus zvanītājus, es nesaku, es viņus cienu arī, nu kā mēs esam katrs tādi. Kā, mēs, protams, mēs nevaram cienīt vienkārši visus cilvēkus principiāli. Nu jā. Un cilvēkiem vajag ar kādu parunāties, labi, kad var vismaz ar mani parunāties. Jā, bet tas ir tāds. Tas vienkārši tā ir izveidojis, vai tas ir valsts tāds slepens terapijas projekts, kur var piezvanīt tie, kas ir, nu, riktīgi uz līnijas jau pēdējās un kaut ko. Šis ir viens no interesantākajiem, man liekas, tādā ziņā raidījumiem, ka, nu, vismaz radio iekšienē ir bijis reizes diezgan daudz, kurās ir diskutēts par to, vai mēs varētu izslēgt šo raidījumu. Visi mēģinājumi pat kaut kādā veidā saīsināt, viņi ir atdūrušies ar milzīgu pretestību. Un tas jocīgākais ir tas, kad brīvais mikrofons. No vienas puses cilvēks zvan un saka, kam jums tāds raidījums, bezjēdzīgs raidījums. Un no otras puses tas ir viens no klausītākajiem raidījumiem radio. Nu jā, un ļoti dažādi iemesli dēļ, es domāju. Jā. Un viens no tiem ir tas, ka nu, tiešām jautri. Nu jā. Jā, jā. Viņiem jā. Jau nē. Tiem, kas zvan. Jā, bet tas pārējiem ir komēdijas pamatprincips. Viens tieši pārējais smējās. Jā, apmēram. Saka, jā, jā. Nē, nu tieši vēl daži kādreiz. Mm. Bet, nu, kas tev ir pašam palicis atmiņā no brīvā mikrofona tādām, nu, ka tev grūti tikt galā ar šo situāciju, vai? Nē, ir reizēm, ka tiešām nevar saprast, kāpēc, bet zvani visi, nu, kā es varētu teikt, tā dulja. Jā. Nu, kas izsaka visu divainākās idejas, ko vajadzētu darīt ar citiem cilvēkiem. Un tad nevar īsti saprast, kā līdz, nu, kā tā var satrāpīties, ka vienā dienā visiem gribas nu, kādus nošaut, kādus aizsist, kaut ko, vēl kaut ko. Nogalināt, visus nogalināt. Jā. Jā, bet tas arī ir viedoklis tomēr. Nu, es nevaru saprast, tas... kā tas ir ar to brīvo mikrofonu. Nu, visus viedoklis kā, es nelēžam. It kā viņam, jūs nē, cenzēts brīvais mikrofons. Tur jau tā lieta, tad tas ir galvenais pārmetums. Nu, jā. Kas cenzē? Un cik viņiem nu, ir faktiski terapeiti es, daudz? Mērā. Viņus apārstēja tos cilvēkus, kas cenzē? Mani? Vai producenti? Nē, producenti un mēs. Tad piezvanu producentam, izstāsta, ko grib, un tad producents nolēma. Nē. Tādā ziņā producentam neko nesaka, bet nu, ir tā, kad es nākšā dienā saku, piedod nedēļu šo zvanu lūdzu iekšā nelēst tētrā. Jā. Ā, bet vienreiz var piezvanīt. Var arī pēc nedēļas atkal piezvanīt. Tā, ka būtu pilnīgi nevienam neļaut. Viena iespēja katram ir. Jā. Un tad mēģini vēlreiz. Nogaļināt. Jā. Nu, bet es domāju, kā, jo man klausoties, patiesībā ne tikai brīvo mikrofonu, bet tavas intervijas, vienmēr tā sajūta, ka tu atrodi kaut kādu kolosālu veidu, kā noklausīties jebkuru viedokli līdz galam. Man šāda, nu, lūk, prasme nepiemīt. Man arī drustiņi novēcies, jo mēs varam izvēlēties cilvēkus, ko mēs aicinām uz raidījumu. Tev nāk tas, kas, nu, atnāca tagad un jārunājās ir. Nē, nu, mazlietiņa es piedalos arī raidījumu viesu. Nu, jā, bet, izvēlē. Teiksim, visi prezidenti kaut kādu pēdējie, pirmā intervija ir pie tevis. Jā, tu nevari izvēlēties prezidentu. Jo tas, ko tagad pateica, sanāk, ka tu izvēlies prezidentu. Es drusku piedalījos, tātad. Nē, man ar viņiem būs jārunā. Tātad kādi varianti šeit mums ir.
Jā, un kā saglabāt to toleranci, to pacietību un kaut kādu objektivitāti? Kā nekļūt emocionālam? Nu, šī, no, man kā intervētāji. Jā, nu, šī ir savukārt atbildi, kas ir nopietna atbildi, jo varbūt, ka es augu tajā laikā, man trāpījās studēt universitātē, tad, kad beidzās okupācija un sākās Latvijas neatkarība. Un viena no tā laika tādiem postulātiem bija, nu, ka es esmu gatavs nomirt par to iespēju, ka tev ir brīva iespēja izteikt savu viedokli. Uh-huh. Un šī tad iespēja piekrist tā cita opera, bet ļaut, ka tam cilvēkam ir tiesības izteikt savu viedokli, kuram tu var piekrist vai nepiekrist. Nu, ka tā ir viena no Latvijas pamatvērtībām. Man tā šķiet, ka tas tā ir. Tā ir? Tā vai... Es... Nu, jā. Ja mēs būtu Amerikā, nu, šo raidījumu filmējuši, tā būtu vieta, kur plaudē. Bet klausies. Vai izgriež ārā, varbūt tagad šajos laikos. Bet ikdienā. Nu, ir gadījumi, kad nu, es ar cilvēku sarunājos, un es jau dzirdu pēc trešā vārda. Es nebūs, nu nebūs, vienkārši neturpini. Kā lai es noklausos? Jo es arī neklausos parasti. Es tā kā, dā. Tā varbūt arī tāpēc tu neesi bijis nekad radio krustpunktā. Ka tu neklausies. Tā nav ikdiena. Tie man būtu svētki. Es būtu kalendārā ievilcis kristiņu jau un mēnesi jau klausītos. Visos. Klausīties, nu, bet... Nē, bet, nu, kā, ir skaidrs, ka viens no tām pamatlietām, kas man šķits ir svarīga diskusijā, ir tā, ka tad, kad atnāk cilvēki dažādiem viedokļiem, tad tāpēc jau es viņus aicinu, ka viņi ir dažādiem viedokļiem. Un nav jēgas man ateicināt cilvēku studiju, ja es saku, ka viņi negrib dzirdēt. Tad, bet kam es viņus var aicināt? Manā gadījumā ateicinot cilvēks, piņas un četrus, kuram katram savs viedoklis, ir svarīgi, ka viņi to viedokli var izteikt. Jā. Forši tu esi. Bet man tā nav. Bet nu, viens piemērs. Es jau sen to esmu redzējis. Man bija viena projekta izpētes nolūkos. Bija šis video jāskatās. Bet nu, tagad mēs viņu izvilkām vēlreiz. Nu, es apskatīsimies no brīvā mikrofona. Manuprāt, es jau skatoties jau šo stopkadru. Es to tavu relaksēto pozu, es nesaprotu. Skaudība manī runā, bet paskatīsimies video. Ko jūs sakāt par izteikto kritiku? Kā jūs atbildāt to kritiku, ka jūs nemākat vai nespējat bieži formulēt un izteikt savu viedokli? Tur, protams, viens ir šī te mana dzīves pieredze tomēr. Es vispārīgi teiktu tomēr tā, ja, ka mans tāds vispārīgais uzskats ir tomēr, ka mute ir tikai viena no ķermeļa daļām, nevis galvenā. Mans uzskats ir, ka pasaulē, it sevišķi Eiropā, un arī es tomēr gribētu teikt Eiropas Savienībā, protams, es konsultējos un centos strādāt arvien vairāk pats pie šīm te runām. Es nevaru aizstāvēt to, kam es nepiekrītu. It sevišķi, es domāju savādāk. Šajā te virzienā netaisos mainīties. Bravo! Nu, ko lai es saku? Un es piekrītu, tas ir viedoklis. Varbūt ne uzreiz saprotams, jā? Bet, jā, kā, nu, noklausīties? Citu radio, nē, nu, katrs jau mēs esam tādi runātāji, kādi esam. Politiķim tādam nevajadzētu būt, protams, bet man ir radio, laikam mums ir vienīgais citāts pie tāfeles tāds pielikts ar Andru Bērziņu izteikumu, kurā saprast, par ko viņš runā nevar. Teikums ir ļoti smieklīgs, es no galvas neatkārtošu. Es vienkārši nemāku tā runāt, kā viņš. Bet apakšā ir jautājums, nes par ko viņš to sacīja. Jā. Un tad visi, kas ienāk mūsu kabinetā, tiek aicināti atbildēt. Nes par ko viņš to ir teicis, neviens nevar uzminēt. Jā, tas ir izaicinu. Un vai tu atceries aptuveni to sajūtu, kas notiek tevī? Nu, tu klausies tā kā... Es mēģinu saprast, ko viņš saka. Jā. Nu, apmēram jau sapratu. Nu, jā. Tu jau arī saprati. Nu, jā, protams, bet jā. Es vienkārši domāju, es būtu
15 reizes jau ielicis iekšā un teicis, nu, ka nav teikums, klau. Vai jūs gribējāt? Jā. Bet, nu, jebkurā gadījumā neiesim mēs te iztirzāt vienu. Man liekas, ka tas ir vienkārši labs piemērs tam, nu, kā var noklausīties jebkuru viedokli. Par ko es gribētu tev uzteikt un palūkt aplausu. Jebkurš viedoklis ir...